Re, viss ēters ir te! Rail Baltica būvdarbu dēļ uz divām nedēļām slēgta satiksme vairākos Rīgas ielu posmos. Pārceltas sabiedriskā transporta pieturas un būvdarbu vietās tiks ierobežota gājēju pārvietošanās. Plašāk stāsta Madara Līcīte. No šodienas sākti Dzirnavu un Prāgas ielas pārvada demontāžas darbi, kuru laikā noteikti būtiski pārvietošanās un braukšanas ierobežojumi abos slēgtojos tuneļos zem pārvadiem. Mēs ļoti ceram, ka mēs paspēsim divas nedēļas. Šos darbus veikt, mēs tad šo pārvadu demontēsim apmēram līdz pusei. Ielas platums būs, tad, kā jūs redzēt, jau būs ļoti plašas ietves. Uzeja uz dzelzceļa platformām Dzirnavu ielā tagad pēc pabeigšanas būs šajā austrumpusē, ja, tad šajā, nevis kur pierasts, bet un tad mēs izbūvēsim pusi pārvada. Kopā ar pusi stacijas tā tiks atvērta sabiedrībai apmēram 2024. Gadā. Līdz 19. jūnijam satiksmē būs slēgts Prāgas ielas tunelis un iela posmā no 13. Janvāra ielas līdz autoostai. Gājējiem Prāgas ielas tunelis būs slēgts 4 dienas no šodienas līdz 9. jūnijam. Gājēju un satiksmes plūsmu šajā laikā tiks organizēts pa 13. Janvāru un Maskavas ielām, kā arī caur Rīgas centrāltirgu un pa Gogoļa ielu. Būvniecība pilsētvidē, rūpējoties par pilsētas iedzīvotāju un viesu ērtībām, ir tas, ko mēs esam pievērsuši vislielāko rūpību, un līdz ar to tas arī ir bijis droši vien visizaicinošākais, kaut vai no tā aspekta, ka veids, kādā mēs apziņojam cilvēkus, kādā mēs izvietojam šīs te zīmes, norādes un pat skenējam uz QR kodus, kas automātiski parāda cilvēkam viņa viedīrīcē ceļu uz viņa iecerēto galamērķi, ir ievērojami pārsniedz to, ko normālos apstākļos būvdarbos Latvijā kā darīt. Būvnieks soli darbus paveikt 2026. Gadā, plānots atklāt dzelzceļa līniju, kas savienos Helsinku, Tallinu, Pērnavu, Rīgu, Paņevežu, Kauņu, Viļņu un Varšavu. Madara Līcīte, Ainis Kupšs, Latvijas televīzija.